Nu, tā pirmā ēdienā būs gatava, aizņem aptuveni 5 minūtes. Nesnāca baigi skaisti, bet man parasti nesnāca baigi skaisti. Tā. Nu, te sanāk kaut ko aptuveni. 36 gramu obaltu, vēl esam 30 gramu tauki. Nu, šī droši vien, ka būs lielākajai cilvēku daļai visnodarīgākā daļa. Un te es vadīšu iekšā viss, kas tiek apēsts. Un ja māku šo te izmantot, tad principā māku arī kontrolēt savu svaru, vai viņš nāk uz leju, vai viņš nāk uz augšu, tikai jāatrod īstais kaloriju daudzums. Nu, sākumā sāksim ar to, kas vienkārši ievadīšu iekšā, to, ko es apēdu. Olas. Tad jāizvēlas ir daudzums, man bija aptuveni. Man bija 6 olas, katrs vairāk 50 gramu, tas ir kaut kādi 250 gramu. Tā. Šeit tad izvēlamies 1 grams un 250 serviņu pa 1 gramu sanāks. Sanāks 250 grami un tad kopā redzēt, cik savācās obaltumvielas, cik oļhidrātu un cik kalorijas. Sanāk 2 gramu oļhidrātu, 23,5 tauki un 30 gramu obaltumvielas. 340 kalorijas, ok, to mēs nosaivojam. Un tad te viss beigās skaitās kopā. Tā ir pirmā ēdienā reize. Un te gatavot otrā ēdienā reize. Šoreiz ir lielo karbonātu, 243 gramu. Un to mēs arī ievadīsim tūjītās aplikācijā. Mazliet jāpiesaist sāpnieku, likām arī kokosu rīkseļu. Mazliet ķerčus tev. Nu, viņā ir labāk ķerčus, bet tas ir labāk viņā. Nu, tur pierēķinās pārkārt 10 gramu tauku. Nu, tieši lielopu karbonātu es neatradu, bet tā ir liesa lielopu gaļa. Principā varētu būt aptuveni tā kā šeit. Tur sanāk 97% liesa, bet nu, tur rāda, ka 4,5 gramu uz 100 gramu taukiem. Līdz ar to šeit sanāk 243 gramos, sanāk 47 gramu obaltumvielas, 9,6 tauki. Nu, to visu reitinam kopā. Varam tā kā arī šeit pievienot klāti. Un tad atkal var redzēt, cik dienas kopējais daudzums sanāk, cik ir kalorijas, cik obaltu mielas ūkšās, un tos pēc tam dienas beigās vēl parādīšu. Tā, nu, pumsā mums top arī kaut kāda salātiņa. Gaļa jau gan arī gatava. Un es lieku klāt arī šitā te salāta, kad esi presiņa. Un, principā, ir tā, ka viņš nav baigi labais, jo tur pārstarā ir cukurs iekšā 9 grami oļhidrāti no tiem. Viss arī ir cukurs. Tā kā tagad varēs redzēt, lai mums šķīti parādīja sākumā. Nu, bet mēs viņu liksim klāt kaut kādu 30 gramu. Un, principā, jāiet kaut kādu 80-90% veselīgu paiku. Un bišķi pieliek kaut kādas štēles, bet ierēķina iekšā viņas kalkulācijā. Tad ir diezgan aparāts, viss ir ok. Toki beki. Ejiet? Jā. Tad lūk. Nu, ja tagad uzspiedīsim iekšā. Šoreiz caur svītru kaut ieskanēsim. Ups, 4,4 parasti atturēt, nu reka 9,1 oļhidrāti, mums vajag 30 gramus, pats cik mēs ieliktam salātos, tad ir, tā, šeit nomainīsim uz vienu, un šeit 30, sanāk 30 serviņu pa 1 gramam, ups, nosēmīgi, nu tikai 11 kalorijas, bet nu tāpat tas, bija šī smieklība, bet nu tāpēc viss ir jāpierakst, ok, nu labi. Tā, nu te būs arī pirmais kardio, mēs braucam uz Jūrmalu tur papakaļ. Nu, kaut kur 10 km turp un 10 apakaļ, sanāk vai 20 km. Nu, riču tāds sīkums vien ir, bet, nu, no treka ieslēgs mums endo mundo, tad mēs varēsim precīzi zināt, cik tur kas sanāk. Un to arī var ievadīt iekšā visu fitness palā, lai redzētu, cik tur kalorijas un cik tur var tipu, vairāk apēst. Jēj, mēs esam klāti! Nu, tagad mēs atgatavojamies sēšanai, jo šausmīgi gribas ēst, bet te ir itī forši. Mums patīk, ka patīk. Ja mēs esam klāti, ko pateiks par to? Baigi forši, baigi vajadzēja. Baigi vajadzēja. Viteņa šeit. Īstenībā bija šīt vairāk nekā 10 km no skolēt 15, bet nekas. Tas tāds sīkums. Tad mēs uzklāsim visas sedziņas un paēdīsim, kas mums ir plānots. Viss šķil, atpūšamies, baigi forši. Jēj, tas ir noticis. Mēs beidzot tiekam pie pusdienām. Te ir jūriņa. Oi, cik forši. Brīvdienas var sākties. Mēs var sākties, bet tur noticis.
Tā kā es nedabūju saldējumu, tad šī būs mana slepenā recepte. Šeit iekšā ir saldētas avenas 100 grami. 100 grami. Es čītoju. Viņu čītoju aprojām. Viņu ir saldējumu. Nē, kā es jums taisīju cop saldējumu. Kurš tikko nograuža? Proteīna pulveris kaut kādi. Es pilgu 10 grami. Un mazliet vēl saldinātājs. Un tagad es to visu blenderēšu kopā, un tas būs mans saldējums. Tā nu mana saldējuma pļērza ir gatava. Iešu palīlīties. Un tu vēl vienu paņēmi? Tā jau nevarēsi. Ķibi? Ja tu baibi pakšu. Tā ir mana saldējuma pļērza. Ar karoti jā? Jā. Saldējums? Nav tas saldējums. Saldējums. Protams, arī pilnā. Man te tagad ir challenge. Es metu no striepa. Garšu? Mhm. Pilnā. Mērķis. Var tev neatdot? Nē, bet man jāēda. Šosmīgi grib ēst. Lieku, es savadīju savējo super saldējumu. Un kamēr es skatos hoķī, tik man sagribējās īstenībā vēl vienu. Es varu īstenībā darīšu vienu smukri atļauties, tāpēc, ka man diezgan maza savāds kopējās kalorijas un arī obaltumvielas trūks. Tā kā viss čiki piki un jāpieliek vēl klāt. Un te ir to arī rītdienā. Šis ir lielops. Mēs speciāli paprasījām, lai savu. Samaļ. Jā, lai samaļ smukri, ka man ir uzpētais. Jā, nozgaršīgi, ka būs visu štēlis, taisīsim kotletes, bet ne uz pannas, bet cepškrāsts nerika, cepškrāsts jau taisās. Bet mēs uztaisījuši tagad arī. Lūk, kamēr manējais jau būs tūlīt manīs gatavs. Reik. Manējais nāk pēc jau dzirviens. Un tikmēr, dēļ, ka man taisa kotletes rītdienai, un sev arī. Tev. Man un tev arī. Mums abiem diviem kotlēts tās ir. Viss, ka nesmūkas senāk. Hops, baigās pļacas. Hops, viena. Labi. Otra. O, labi, labi, ripini. Viņi baigā virbinātā vietas labi padodas. Good job. Kopā 800 grami. Man būs 500, 760, 40, ar olu bez? Bez. Man būs 500, un viņai būs 360. Beigās maziņš rezumē. Nu tad šīs dienas mērķis bija vienkārši uzsākt kustēties mazliet un ja skatās uz makro nu, uzturvielām, tad mērķis bija olbaltumvielas 250, tolkirādi 187 un tauki 84. Un es īsti nemaz nepēdu. Nu, galvenais man savākt ir olbaltumvielas, pēc iespējas vairāk olkirādus un taukus, tad šoreiz nav tik svarīgi pievākt, jo man iepriekšējā dienā jau vairāk apēst, tāpēc īsti pat apetītes nebija nemaz tik daudz ir ēst. Un sākumā jāiztukšo bišķi ķermenis, un tad pēc tam jau noteikti, kad ar spēka treniņiem noteikti nāks ir ēstgriba, un tad arī vajadzēs visu apēst, un tāpat tās droši vien, ka pamazām tad nāks nost. Nu tad, paldies, kad skatījies, seko līdzi, un tiekamies nākamajos video sveicienos!